Sveicināti, ir sācies rudens, jaunais mācību gads, un atkal kaislības uzvirmo ap izglītības jomu. Šoreiz tā ir augstākā izglītība. Pēdējo 2-3 nedēļu laikā jūs jau noteikti esat pamanījuši, ka notiek ārkārtīgi plašas un kārstas diskusijas par augstākās izglītības nākotni. Šajā reizē es vēlējos pateikt dažas lietas, kas ir saistībā ar šo diskusiju un kas varbūt jums noderētu, izvērtējot argumentus par un pret. Pirmā lieta, ar ko es patiešām gribētu sākt, ir sākt ar paldies daudzajiem, dažādajiem, pat nezināmajiem, man nezināmi personiski atbalstītājiem. Es biju aizbraucis ar bērnu uz Tērvetes parku, un tur man nāk divas jaunas sievietes, saka, atbalstam visu no bērndārza līdz augstskolai. Nu, tas tāds, patiesībā tāds diezgan neparastas sajūtas, man tāds agrāk līdz šim nav bijušas. Bet tas noteikti ir palīdzējis gan man personiski, jo tas nav bijis viegls laiks, gan arī kopumā veidot sabiedrisko domu par pārmaiņām augstākā izglītībā. Otra lieta, ko es vēlās uzsvērt, ir, ka augstākā izglītība, kā izrādās, ir joma, kurā pārmaiņām salīdzinājumā ar vispārējo izglītību un profesionāli ir izrādīsies vislielākā pretestība. Tiešām, skatoties uz nozīmīgiem lēmumiem, ko mēs pieņēmām par profesionālu izglītības iestāžu, rekonstrukciju un finansēšanu, par izmaiņām vispārē izglītībā, gan attiecībā uz pedagogu algām, gan attiecībā uz mācību procesu, kur arī nav bijis viegli, kā jūs ziniet, tad tieši augstāk izglītībā ir bijis vissmagāk, visgrūtāk. Tas pārmaiņas, jo no pirmā soļa ir bijušas ļoti smagas. Pretestība ir acīm redzama un jūtama. Viens no skaidrojumiem, protams, ir tas, ka augstākā izglītības joma ir joma, kurā ieplūst gada laikā un vairāk kā 200 miljonu latu. Arī apjomīgi naudas līdzekļi no valsts budžeta. Un tajā brīdī, kad mēs acīm redzami ķeramies klāt pie kvalitātes jautājumiem, pie tā, cik prātīgi ir tērēt valsts naudu, nodokļu maksātāju naudu, lai maksātu par acīm redzami pierādāmi nekvalitatīvām vai mazkvalitatīvām studiju programām, par to, ka mēs sakām, ka nevar izšķaidīt, fragmentēt šo naudu, bet tā ir jākoncentrē dažos labākajos virzienos, par to, ka mēs sakām, ka augstskolām ir jāmainās gan pārvaldības ziņā, gan attieksmes ziņā pret starptautisko sadarbību, attieksmes ziņā pret kvalitāte zinātniskajos pētījumos, mēs redzam ļoti nozīmīgu pretestību. Un šis pretestības pārvarēšanā nepietiek tikai ar to, ka visiem ir skaidri redzami fakti, gan par augstskolu skaitu, gan par programmu skaitu, gan par to kvalitātes līmeni, gan par daudziem dažādiem ierobežojumiem, kas ir starptautiskajai sadarbībai un zinātnes attīstībai, tas visiem ir redzams, pierādāms, saprotams. Nepietiek arī ar to, ka mums ir skaidri soļi. Un tie ir 9, kas ir aprakstīti gan valdības deklarācijā, gan rīcības plānā, gan citos dokumentos. Nepietiek ar to, ka ir kopēji pat apņemšanās politiskajā līmenī veicināt pārmaiņas. Pārmaiņas tiek bremzētas, tiek turētas, ir tāda sajūta, ka kāds vienkārši tur otrā pusē durvis, lai tās nevar atvērt ar spēku. Un šajā brīdī, protams, vienam to ir izdarīt daudz grūtāk, un šajā brīdī tieši sabiedrības atbalsts, atbalsts kopumā pārmaiņam un konkrētiem virzieniem ir izšķiroši. Tas maina to politisko dienas kārtību, tas maina to, ko politiķi saprot, kas sabiedrība ir vajadzīgs. Tas jau ir tas, kas ir galvenais maiņu spēks, ka sabiedrība saka, mums ir nepieciešams tas un tas, un politiķi pat neskatoties uz savām iesaistītajām interesēm vai priekšstatiem, vai kādu greizsirdību, kas ir veidojusies gadu gaitā, vai tradicionālu priekšstatu, vai ieražām ir spiesti padoties. Un tas ir iespējams viens no vērtīgākiem ieguvumiem pēdējo šīs 30. Laikā gan man, gan ministrijai. Trešā lieta, kas ir jāpaskaidro, ir tas, ka mēs turpināsim skaidrot, un iespējams pat ar divtiku spēku, šos jautājumus. Augstākā izglītība kopumā nav vienkārša tēma. Tā ir salīdzinoši sarežģīts jautājumu loks, kas ir viens jautājums saistās ar otru. Jautājumi par reģionālām augstskolām saistās ar kvalitāti, saistās ar nodarbinātību, saistās ar pasniedzēju pieejamību, saistās ar resursiem. Tie jautājumi nav vienkārši, un tieši tāpēc, ka mēs veicam pārmaiņas visā sektorā, uzrunājam visus virzienus, secīgi gan, bet tomēr visus lielos virzienus, nevis vienu tikai jomu,
mums ir nepieciešams arī paskaidrot sev, citiem potenciāliem atbalstītājiem, arī tiem, kas ir skeptiski vai neitrāli, kas ir domāts, kā tas notiks, ko tas nozīmēs tam vai citam. Jūs jau esat redzējuši pēdējā laikā jauna veida paskaidrojumu vizualizāciju par akreditācijas noteikumu, būtību un pieņemšanas iemesliem un argumentiem. Mēs šādā veidā arī turpināsim. Mēs turpināsim dažādos mēdījos piedāvāt dažādu raksturu informāciju, kas visiem paskaidro saprotamā vieglā veidā, kas notiek. Jā, augstākā izglītībā nav tā kā vispārējā izglītībā, kur mēs visi esam iesaistīti, vai gandrīz visi. Augstākā izglītībā iesaistīta daļa no sabiedrības, taču tas sektors ir kritiski svarīgs, gan tāpēc, ka skolās māca, augstskolās mācīti cilvēki, gan tāpēc, ka sabiedrība veido savu viedokli, balstoties uz autoritātiem viedokļu līderiem, pārsvarā no šīs jomas. Šis sektors, neskatoties to, ka tas ir mazāks kā citi, ir ļoti svarīgs un, protams, arī zin, apjomīgs valsts resursu ieguldīšanas virziens. Un ceturtā lieta, ko es vēlējos uzsvērt, ir, ka jūs noteikti redzēsiet konkrētas rīcības, kas arī zin, atkal varētu izsaukt viļņošanos. Tādēļ saprotams, ka šī tēma par akreditācijas noteikumiem, par to pieņemšanu, par argumentēšanu ir tikai pirmais solis. Izprotu cilvēku vēlmi nebūt visu laiku tādā uztraukuma stāvoklī. Ir nepieciešams arī kāds miers un pārliecība, ka lietas notiek un rīt savu gaitu. Taču augstākā izglītībā, ja tu jāmaini, tas tomēr jāmaina īpaši neatliekot. Mums nav īsti daudz laika, mums ir konkurenti, mums mainās finansēšanas nosacījumi no 14. Gada, mūsu studenti brauc prom, mūsu pasniedzēji brauc prom, un tas nav tikai tāpēc, ka mums nav naudas. Mēs nepareizi saimniekojam, mums ir nepareizi līdz galam nepārdomāta, sadalīta, safragmentēta sistēma, tur daudz lietas. Mēs mainīsim to diezgan straujiem lieliem soļiem. Katrs šis solis, kā izskatās, izraisīs arī pretestību un viņošanos. Tādēļ sekojiet tam, izprotiet, palīdziet mums ar padomu un atbalstu, un tad jums izdosies arī šo smago vienā pagaidām virzošo skuģi pagriezt uz citu pusi, tā kā lai mums visiem ir pārliecība, ka mums ir pasaules klases izglītība, ka zinātne ir augstas raudzes, ka tā ir sasaistīta ar augstāku izglītību. Ka mums efektīvs funkcionējošas un nemaz tik liels skaits iestāžu, un ka studenti grib mācīties Latvijā, nevis brauc projām, lai mums visiem veicās.